Labrīt, labdien, labvakar visiem un visiem labu apetīti. Tas ir Nozaks pie viena blogera. PPK atkal kārtējo reizi pēdējā laikā kaut kā bieži sanāk. Bieži sanāk. Zin kā, tagad strādā, pēc tam atpūšās. Kur braucam? Mēs dodamies uz Žigājeva dzimto pusi. Nosacīti viesi mums būs Rēzekne un Daugavpilī. Taču ir tās fakts. Pirmo reizi es satikšu Jurija vecākus. Mēs kopā esam, tiešām kopā gandrīz katru dienu, jau divus gadus. Un pēdējo reizi, man liekas, tādā stresā es biju, kad es savus draudzinus tēvu pirmo reizi tikos. Tu uztraucies? Nu, bišķī tirtās, jā. Nu, beidz, beidz. Nē, jā, šodien sanāk ir piekdienas vakars. Būsim Eglainē vēl vakarā, rītā ir Rēzekne, ļoti interesanta spēle, es ļoti ceru, Rēzekne ir, kā saka, on fire. Šitie jabanie bija pidarās, kas brauc tev skolu ar skūteriem. Es ar skūteriem vienmēr. Nu, es arī braucu ar skūteriem, bet tā, ka viņi brauc neiedzīgi ar lohi, tad jā. Viņš mani pārbrauc. Auda ciemojās Rēzekne, es domāju, ka būs ļoti laba spēle, un tad jau svētdien BFC pret Valmieru. Un divas sarunas ierakstīsim, lai paliek noslēpums. Gaidiet, jo nezinām, kad būs. Tā kā būs divi raidījumi un vlodziņš. Tā kā aiziet, braucam pakaļ mūsu producentam, dirigentam, māksliniekam, kurš vienmēr kavē. Jop. Tu gatavs? Ko tu tur savās? Kur braucam? Mēs taču braucam atpūsties, nevis strādāt. Visu paņēmi? Es ļoti ceru. Kamera ir? Kamera ir, paskaties. Skrekliņi, alus, gaismas, šaules. Ļoti labi. Nu tad braucam. Jā. Viena гара вайк. Что? Рост больше надо. А, я понял. Вот вот эти сейчас. Пага, не там. Ну пага поставилась. Мы поставили. Ой, давай, ладно. Не, галу. Дети не силда. Юсес, ты с гриба. Тик маз? А далее я у меня мирбаяс. Ну, а ты гость, гоня ломбарда. Кредит. Мишка, что не 10 гадс. O, olimpiskais. Igor ir 2004. Jā, pirms un pēc. Nu, esam Jurija dzimtās vietas Eglainas centrā. Jurijs iegāja vienīgajā veikalā un starp citu interesants fakts. Šeit ir Gagārina iela. Nu, ierosin vienkārši mīļā miera labad, vienkārši to pārsaukt par Jurija ielu. Nu, Jurijs Gagārins, Jurijs Žigājevs, nu, neviens neapvainosies. Jurijs, sanāk tā, ka tev skola bija te, ja, un tu dzīvoji 4 km uz to pusi. Jā, jā. Un tev tētis lika skriet uz skolu un pazbrauc pakaļ no ar mašīnu? Nē, nē, uz skolu. Pie vecmamām pa brīvdienās es skrēju, viņš brauca pakaļ. Treningi vien. Treniroka. Labi. Un no šeienas uz Ilūksti katru, jā. Nu, katru dienu neliekam. Trīs reizes nedēļā es trenējos. Vai četras? Un bieži tu brauc, tad beidzamajās klasēs tu pēdējās stundas bastoji, ne bastoji, bet bija nu noruna, ka viņš mācīsies. Ā, bija tā, pirmajā klasē viņš autostās tā un ākstās. Es neklausās mani. Atbrauc uz mājām, tētis tur es vēl skolā nestrādāju. Saku, viņš mani neklausās. Tētis viņa pateica, jēsli šķo raz mati na tebe pažalujca, nikakoj spod školu tebe ne būdžet. Tā bija otrā varbūt klasē. Nu, esam Šederē, Jurija dzimtā, kārtējā Jurija dzimtā vieta. Šis viņa laukums šeit viņš apguva futbolu. Dročību bumbu. Mazajos bija jāsit. Un redzi, un dzīvoja viņš tajā mājā, līdz ar to sanāk viņam tiešām rukoju padaļ līdz futbola laukumam. Nu, kas arī būs savādāks? Tikai šādi. Jā, normāli tev te... Tā, vismaz šeit ir ģērtuves soliņš ar jumtu. Nē, tur dzēra ali. Bērnībā. Bet nu, visu laiku pilns, es jau saku, šeit bija viss izmīdīts, te zāles nebija. Basketbolu iedomājies uz zemes spēlē, jo izsists bija, zin kā, nu, līdz betonu. Jā. Tu bija lielākais talants starp pagalmu bērniem? Protams. Bet bija kāds varbūt. 100 punkti. Nu, nē, visi bija talantīgi.
tā, diena numur divi, izgulējušies, paēduši, dodamies uz Rēzekni, Rēzekni pret Audu, bet pa ceļam ieskriesim Ilūkstē. Kristian, kādas sajūtas no Sēlijas? No Sēlijas? Man patīk tas brīdis, kad Aivars visu laiku saka Latgala un Jurijs ar viņu dzīvēni gatavi iedot viņam pizdījoši ir Sēlī. Man ļoti patika, ka mamma nosauc Aivaru par Aigaru un tad par Andri. Tā ir futbola meka. Ilūkstē. Nu nevarējām, kā saka, pabraukt garām Kristians ar Aivaru. Ilūkstes stadions, legendārais. Aizies pastīties katru zālīti. Rekur, kur man jābūt, bija jābūt. Bet kāpēc tu neesi? Nav bildes. Tāpēc, ka tu olimpiādē nestartēji, izstāsts, ka tie ir olimpieši. Hā, tu... Tu esi olimpieši, bļā. Eko, baņiņas uz durvīm pilnīgi. Nu, paga. A, nē. Eko, olimpiskie sporti. BFC, kāpēc BFC un olimpiāde? Kāds sakas Kristiāna Cucuram un Ivanovam ar olimpiādi? Ar olimpiādes. Un Vaņinam, jā, un vēl Vaņins. Ā, Vojtāne, paga, nē, visi futbolisti atskaita. Nē, nu kā, es saprotu, katrs aplis simbolizē vienu, ir pieci apļi un ir pieci sportisti, izņemo Žigu, jo Žigam stāsts sekojoši. Viņam nebija piemērotas fotogrāfijas, arī atrast fotogrāfiju, ko uzlikt, līdz ar to, nu, viņš nav. Bet jā, Cucurs, Vaņins, Vojtāne, Krjauklis, Ivanovs. Šeit karājās un plīvo gan ziemā, gan salā, gan lietu, gan saulē. Un ģērbtuves durvis sargā Andris Vaņins. Viņa neslēdz cer durvis, vienkārši noliek Andri. Durvis sargs Andris. Tas es. Rekur kadrs 33. Kur vēl kādu pazīstam ir? Kaut kādas leģendas. Vaņins. Kas vēl te? Ivars Cauna tiesnis. Rekur mūsu Patreons. Paga? Patreons. Arnis. Nu, rekur šis tas treneris, kāpēc šeit viss bija. Vladimirs ir nekurvs. Ciena tradīcijas izskatās šeit. Mhm. Tāpēc jau Ventspilī Žiga bija, ka reka viņš ir... Dzeltena zils. Dzeltena zils jau no bērnības. Tas ir, zini, kas tas par stadionu? Kur Daugavpilī tagad nekas nav, kur Mališkovas, un tā bija jaunības stadions, ar kur mūsu autobuses atceras. Vaņa nav onkulis bija šoferis. А где люди? Где люди? Полстунды лиц спелы. Жига! Погоди, не понял. Резекне, ир диви? Ир диви, лап, стадион, резекне. What the fuck? Даугавпилī neviens? Рига мазак. Рига мазак, я. Izlapuši. Labi zāle, es nezinu, kāpēc. Šodien intervēsim Silagai, lai es pajautāšu, kāpēc zāle neko, bet viņa ļoti laba, ļoti labs laukums varbūt. Kriepāns novērtētu. Jā, īsta zālīte. Bet forši, pasties zolīdi. Jā, šeit visi tie, nu, kad Ilūkstē spēlēja sporta skolā, šeit visi interesantākie notikumi notika. Apzaga mūs šeit, apspēlēja dažreiz. Kāds ir apzaga? Kamēr spēlējām ģērbtuvē, kāds iegāja un savāca maciņus, telefonus. 33. Nokia, jā? Nē, 51. tur bija laika. Man nenozaga. Viņš zināja, ar ko. Tu tev ir 50. Tu biji... Jo, man bija 51. Tas ir. Wow. Tad es biju pēdējās. Zolīdi. Zolīdi. Rezekne maliči. Rezekne. Nabagi, bet maliči. Man ļoti interesē tas pats, ja šis ir vecais stadions viņiem. Nu, tā kā... Tad kāds ir tas jaunais, kurā notiks spēle? Man bail iedomāties. Nē, nu zini, ja tas stadions būs labs, ja tiešām kruts, tad es teikšu tā, man pofīk kas, bet lai Rēzenis savāds piķīt un spēlē virslīgā. Var spēlēt arī bez naudas. Futbols nav nauda. Pasaka šo Milovam un Lovakaram. Un Jakubovskim. Jakubovskim arī. Un viņš pēc tam viesnīcā, lai to pasaka. Eko, Rēzenis pret no Jūrmalu spēlēs. Kur? Elites grupu 18. Rīta. Šodien. 25. Šodien trijos. Elites grupu 18. Rēzekne pret Noa Jūrmalu. Bet pagad nevar būt. Vienlaicīgi divas spēles ir vienā... Nipoņela.
Tur mums taču visu pārceļ. A tur mākslīgais moškie? Mākslīgais. Tur ir gan mākslīgais, gan dabīgais, ja? Nē. Mums paralēli. Nu, tā paralēli. Būs laukumā 44 futbolisti vai kā? Es godīgi pateikšu, esmu... Patīkam pārsteigts, nav tas vārds? Es esmu šokā. Paskatieties. Aivars, laikam, ieliks tur labākus kadrus, ja? Aivar. Ieliks, jā. Ko tu teiksi par stadionu? Tas tiešām ir stadions. Tas ir stadions, mēs bieži grēkojam ar Latvijā, kad sakam Celtnieka stadions. Nu labi, Celtnieka stadions ir stadions. Šeit tiešām. Es labāk tur rakstāvēs iepriezot stāvētā un pirmais ieraugot stadionu. Šo tribīnu bija visai trijā vējā basī. Jā. Nē, šito gribās virslīgā. Rēzekne jābūt virslīgā, tiešām. Nu, vienkārši paskatāties. Tribīnīte, centrs, tauta. Un izstāsts, ka cilvēki būs. Jā, cilvēki ir spēlē nav sākusies, jau kāds sotaks laikam ir. Nu, redzēsim, kas būs tālāk. Nu kā sajūtas pirmais puslaiks? Ja forši, kad cilvēki reaģēja, viņi pie katras veiksmīgas epizodes aplaudēja, pik pa laikam. Aivar, tas besī, man tīri labi patīk, ka informātors arī savsaiks pēc veiksmīgas epizodes nosauca spēlētāju vārdu, uzvārdu, kurš to ir paveicis kaut ko. Un neiesic vārdus, piemēram. Un visi kopā! Rēzekne! Rēzekne! Nē, nu, krūti! Skaisti, es teiktu, ka... Šeit točno jābūt virslīgi. Virslīgas komandā, jā. Vietas skaitījām šeit tribīnēs kaut kādi 800 aptuveni sēdvietu. Un šobrīd es nezinu uz acis, kad 300 toču cilvēki. Es teiktu, ka vairāk. 350-400 cilvēki šobrīd šeit ir, jā. Tā ir pirmā līga. Nice. Ja vēl varētu dabūt kaut kādu āliņu nopirkt, čiptonus. Tev tik paēst. Jā. Man tikai tik paēst. Un tagad neliels stadiona būves Šarlatāna Kareļņa viedoklis. Viss ir ļoti kruti, tikai mani mulsina tas, ka tribīnes nu, nav saistītas ar futbola laukumu, lai nokļūtu no tribīnēm tur iekšā laukumā būrī. Man jāiet tur riņķi apkārt gar šo žogu, un tur ir vārtiņa stūrī, lai iekļūtu iekšā laukumā. Piemēram, es trenējos, es aizsitu bumbu, iesitu tribīnēs, viņi tur paliek arī. Ja? Lai dabūt bumbu, man jāiet apkārt fucking pus kilometrs. Ja? Nu? Dīvaini. Slavenās Rēzeknes tualetes. Tikā Krīgavīvra kubka. Sveiki. Labdien. Iešu meklēt Bjuriku jaunāko. Mark kādīja sveicina. Nu, 93. minūte, Rēzekne centrē. Wow! Un beigas. Un tas ir arī viss. 0-0, bet es neteiktu, ka neinteresēju. Laba spēle. 91. minūtē bija iespēja izraut audēju uzvaru. Viņi ļoti gribēja. Un 93. minūtē arī reizi bija ļoti, ļoti tūl. Tā kā forši. Reizi, ka šķiet pateikties. Paldies! Diena numur 3. 3. Braucam uz Daugavpili. Vakar bija Pirtiņa. Rēzekne, vēlāk Pirtiņa, Dīķis, Usiks. Jā, galā Usiks man izdarbīja 11. raundā, jo es vienkārši atrabījos. Apsveicam Usiku. Tā kā šodien mūsu Latgales tūras pēdējā diena, trešā.
Braucam uz Daugavpili, Daugavpils pret Tamazūnu Valmieru. Bet ir tāda lieta, pašlaik Daugavpilī ir tiešām dažādas nesaskaņas valdu un nevar sakarst vārtu savu deķu uz savu pusi. Problēmas. Nokaročajā, čisto latviski viss notiek. Celtiekā stadionu tagad arī runā, kā aizliegs BFC spēlēties un trenēt. Lieta tāda, ka, lai nebūtu tā, ka mēs tikai daudz runājam, bet maz daram, arī mēs gribam dot savu artavu Latvijas futbola attīstībā. Tāpēc mēs uz Daugavpili beidzot vedam segumu. Nu, labāku nekā šobrīd ir Celtnieka stadionā, es domāju par to segumu. Labāks ir jebkas. Labāks ir jebkas. Pirmkārt un otrkārt, es domāju, ka pilsētas vadībai, mēram, droši vien, ka ir kauns, nu nespēja viņi tur neko izlabot, tāpēc mēs no PPK, ve kur Aivar parādi tur tuvāk. Vēdām sagumu, no mazumiņš viņš jau nav maz tik lēts, mums tik daudz naudas nav, varbūt vai noklāt pilnīgi visu futbola laukumu, jā. Viņus pa mazumiņam, jā. Tā kā, nu, palīdzam kā varam, varbūt, ja Daugavpils vadība, pilsētas vadība grib, var komentāros ierakstīt, uz kuru adresi, ja kādam ir kādi sintētiskie laukuma gabaliņi. Pa gabaliņam, pa gabaliņam. Tu lupat deķi uztaisīs. Jā, braucam. Iespējams ieteikt cilvēkiem šajā garstajā laikā droši pēc kebabasiem palapāt kebabas, tā ir visar gaļa. Jo, man liekas, kur mēs esam? Mēs, nu, mēs iebraucām, paklausām, kā iejau, bet nevis zivu rūpnīcē, bet Daugavpils tam simbolam, Daugavpils vārtiem. Ja? Kāpēc Daugavpilī kā iejau? Nu, nolēdās uz manā balkona margām, kāja no jūras un projām skrien, ja? Šī grīmā kāja ir tā kā futbols, ja? Nolēdās un tagad projām skrien. No Daugavpils. No Daugavpils, ja. Ceru, ka ne uz visu laiku. Nu, varbūt uz Jūrmalu vai Tukumu. No paskat, kāds rudens? Zelta lapas. Zelta Daugavpils tā ir. 12. Gada sezonā. Tulīt arī būs pa kreisi laukums, kur bija izcīnīts tas zelts. Jā, brauksim zelta rudenī uz zelta laukumu. Iem to, kas no tā palicis pāri. Nu, rekur. Daugavas stadions. Tas... Pārēķina maršrutu. Tas ir stadions? Jā. Jā. Šeit bija pārkings. Tā, kur tur bija gērbtos. Nu, vēl pēc kādēs, 2012. Gadā šajā laukumā Daugavpils Daugava izcīnīja savu čempionu titulu. Šajā laukumā. Pirms 9 gadiem, jā. Mēs šeit esam tagad. 2021. Gadā. Nu, par laukuma esamību un dižo pagātni vēsta tikai varbūt... Tur bija tribīnes. Tur bija tribīnes un tie kociņi, jā, nu, 9 gadīgi koki aptuveni. Nē, nē, koki bija. Bija, jā. Tribīnes bija pirms, šeit, kur mēs stāvam, bija tribīna. Bet šeit bija tribīna, jā? Šeit, jā, šeit bija tribīna. Bija asfalts, viņš saka palīdz. Jā. Šeit ir asfalts, kāds fundaments. Un šeit bija tribīnes, tur bija laukums viss. Tur bija vieni vārti, Jurijs atcerās, un tur loģiski arī otri. Līdz šim redzējām tikai speedway afišas, bet arī ir futbols. BFC Daugavpils pret Liepāju. 20. septembrī. Valmieru šeit neviens negaida. Jo šodien ir 26. Celtnieku stadionu. Hello. Kā sajūtas pirmo reizi esot Celtnieku stadionu? Nu, bomža atņiks kaut kāds. Ne, es skatos, tas tiešām tas ir stadions, un šī galvenā ieeja, nu, respekt. Viņš nav redzējis, man liekas, renovāciju nekad. Viss kā karša beidzēts pēc 80 gadiem šajā reģionā, bet izstāst, ka šeit vēl nesengājas pāri. Aivar, kas tu var sajūt? Viss izstāst pēc veca kultūras namu, kurš ir sen slēgts, bet neskapēc tik kaut kas vēl notiek laikam. Durvis aizsists kaut kādu, nezinu. Nu, šī taču nav oficiāli ieeja pastāvēt. Ir. Nu, netek. Ir. Tu teiki, ka te nāk iekšā cilvēki? Līdzjūtēji šeit nāk. Tāpēc viņi nenāk. Viņi domā, ka ir slēgs un pamests visi. Kristiāni, ko mēs atvedām? Mēs atvedām savu ieguldi Latvijas futbola labā lūka. Jānodod. Labu mākslinieko sākam. Jāatrod. Paņemiet.
pastāsts, nu daudz labāks, nu. Skaties. Nu skaties, nu. Vecais, jaunais. Vecais, jaunais. Vecais, jaunais. Nu, man liekas, ir labi. Daugavpilī noderēs. Tie kā tas spēlēs nākošgad. Tev iedoklis ir vajadzīgs. Pareizi, mēs atvedām laukumu jaunu. Paskaties, kā domā, kurš ir labāk. Te vienkārši nav šitās te? Nu, tā, tā, no, tu sabērs tās. Jā, tās sabērs. No kurienes to tu atved? Nu, mēs bērniem nenosagām. Mēs Nē. Nezogam bērniem, Nē. Bet Almierai nevajag? Almierai ir ar laiku vajadzēt, bet vēl kāds gads ir. Līdz šim es domāju, ka Latvijas pasts ir vienīgā vieta, kur apstājies laiks. Nē, tas ir viens atnieks stadions. Iekonstruējies kopš 2019. Gada. Zini, kāpēc celtnieks stadions? Jo šeit tiešām ir vajadzīgs celtnieks. Brā, skaties, kaut ko vari, ja? Davai! Tā, jaunieši, ja kas mieždu kiņit no manis 5 eiro? Jā, strādā! Ai, oi! Mieždu! Tunel! Ai! Hi, what's Hi. Your name? Stefan. Stefan, you're from Germany? From Germany, from Hannover. Hannover? What yes. you are doing in Daugavpils? Holiday for 2 weeks. Yeah? And why you are in Celtnieks Stadium? I love football and I need points. Yes. Well, it's your first time on Latvian football? Yes. Oh, yeah. Shit. My friend. Good My... luck. Where is people, yes? thank you. It's okay. Good luck. Yeah, thank you. Principā šeit ir ļoti viesmīlīgi Daugavpilī pret faniem, kuri nu, nav daudz, pašlaik trīs. Nu, ar mums kopā 6 cilvēki. Bet mēs savilcējām, pievilkām banners klāt, un tas ir labi, ka ir parūpējis, lai varam noņemt viņus. Jo mēs aizmirsām nāzi, jo domājam, ar nāzi nevarēs ienākt stadionā. Bet te jau tribīnē stāv nolikt, ir kaut kādu pāris tādu. Nu. Nāciet, nemiet. Un vēl viena lieta. Par māju varot spriest pēc mazmājiņas. Tad, nu jā, WC blogger, normāli toj-toj. Kā te iekšā, man bail. Nu, tīri, papīrs ir glīti. Nē, par to respekt. Aivar, papīrs ir! Var nākt! Šeit ir balkons. VIP tribīne. Vau. Wow. Nu, te ir cits skats, jā, jā. Un turpat ir vipiņš, reka. Wow. Nu, Oļeg jaunākais, apsēdies. Alo! Miņāju vo! Pres, pres! Miņāju vo! Miņāju vo! Normāli. Te notiek presas konferences. Labdien, Arīši. Сегодня мы сыграли, как всегда. Так, ну, агро. Ну, мы с собакой ветку нагашны, где калгурный мисс по Агро ветки. Я не лис. Ну, вы спар форши, реку, у тебя рекраны. Ты и лис. Найс, найс, найс. Лады. Свест, главе карту есть. Вы там есть аркады, если приек, просто с Даугавпилу вермар. Viņam mājās nav balkona. Atkal tučā. Banda. Banda seko. Tiesnieši pamet stadionu. Nikolā dās atpakaļ. Spēli tur. Daugavpils. Mēs ir Daugavpils. Esam mēs. Mēs ne, bet oh, nāk, nāk, nāk. Kvēlākie BFC atbalstītāji, kas notiek Daugavpilī īsumā? Futbola spēle 0-0. Nē, politiskā spēlītes. Nav komentāru. Nav komentāru? Nekomentēsiet? Ko teiksiet par Elksniņa komentāriem, kas spēlē totalizātoru? Nu, viņš ir mūsu vadītājs, vinnēja vēlēšanas, viņam ir taisnība, jāuzticās. Jā? Jā, ko darīt? Saimnieks pilsētā. Tā ir? Nu, saimnieks, ne saimnieks, bet, nu,
4 gadus būs tagad jāmokās, jā. Nu kā, pēdējos 6 gados cik jums reizes mainījās tur? Kur pārliecība, ka nākošajā mēnesī nebūs jauns mērs? Nu, vienmēr jāsagatavojas sliktākajiem, nevis jāceras kaut ko labāku. Bet kā domā, kas nākošajā, kad Daugavpilī būs ar futbolu? Būs BFC virslīgā? BFC būs, bet nu, gan jau, ka nebūs Daugavpilī. Tā pie Daugavpils faniem. Valmieras kūdīs. Nē, Valmiera, Daugavs fanu tur, Valmiera. Draudzīgi, jā? Nu jā. Tici čempionu titulam? Nē, es esmu realists. Jā, šogad nē. Šogad nē, bet čempionu titulam kā tādam es ticu, jā. Otrā vai trešā vieta ir liela atšķirība tev kā fanam? Otrā noteikti labāk par trešo. Nu, tā bišķi ir labāk otrā nekā trešā. Un... A, kāpēc ne? Nu, nebija domas, ka tikai zelts. Nē, man bija... Es esmu realists par čempionātu, bet ot, kausa finālā es gan gribēju kausa finālā redzēt Valmieru, lai viņu uzvarētu. Nezinu, es nezinu, varbūt pa pāris kausiem ir nolādēti bez goliem. Pirmais puslaiks 0-0. Gan jau būs. Kā atmosfēra? Atmosfēra, zinu, vienok ir okei. Nu, labāk nekā Rēzekne. Nu, nē, nu Rēzekne ir īpašs gadījums. Bet šeit ir PBK tās bars savācies nejauši un ir jautri. Jautri. Valmiera! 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 Pilnīgi bija. Размочили венц пети. Vārtu trūkumu mēs šajā spēlē nevaram sūtēt. Atšķirībā no vakardienas Rēzeknes 0-0. Valmiera! Valmiera! Raimunds Kraulis! Raimunds Kraulis! Un nu arī man ir laiks aiziet pa Daugavpils futbola ceļu. Tikko tagad Isakovs pa laukumu staigāja, saku, ko viss slikti. Viņš saka, nu, paprašāls ar laukumu, laikam. Tāds sentimentāls brīdis bija. Nu, viss bēdīgi šeit, jā. Kādas tev sajūtas tu pirmo reizi šeit? Zini, man sajūtas tādas, ka šī ir vieta. Kurā futbols ir tieši vieta kā tāda, bet nu, viņa maksimāli nolaista. Un tas ir pilsētas stadions, vai ne? Pilsētas stadions. Nu, sorry, man neko labu nevar teikt par Daugavpils infrastruktūru, jo tiešām stadions ir sračka. Un ja tāds ir Latvijas otrās lielākās pilsētas galvenais stadions, tad sorry. Šajā vlogā mēs bijām Rēzeknē vēl, kur pats interesantākais, es politikā neko nesaprotu, no tās pašas partijas ir mērs. Un mēs redzējām, kā Rēzeknē ir divi super, nu labi, ne super, normāli. Ļoti labi. Jā, ļoti labi stadioni, zāles un tā tālāk. Un Daugavpils ir kaut kur 90. Iesprūdusi šai ziņā un bēdīgi viss tas. Bet kā saka, katram ir tāds futbols, kādu viņš pelnīs. A mums tāpēc Daugavpilī arī nav vairs, jā, pilsēta, kur dzimst talenti. Novācija, vairs nedzimst. Varbūt tāpēc arī viņi izauga šeit, jo viss ir pret viņiem no paša sākuma. Bet par to varbūt arī tas ir tas daudz treneris slavē tieši Daugavpils jaunos, arī Valmierā tas Štoņišos, nu, Daugavpils, vai ne? Nē, viņš vienkārši spēlē, viņš ir rīdzinieks. Kaut kas vēl bija džekot Daugavpils Valmierā kaut kādu, ja nemaldos. Nu, kaut vai, bet tiešām tie talanti šeit dzimst un viņiem ir tas cīņas spars un pārējais, un varbūt tas ir no tā, ka nav komforta. Cerēsim, ka Daugavpilī būs viss labi. Ja nē, ir Rēzekne, kur mēs bijām aizņems Latgales futbola galvaspilsētas vietu. Tā kā... Mēs gribētos, lai Latgalē vismaz viena komanda paliek. Vismaz viena. Tā kā šīs bija PPK Latgalē. Tās drūmas beigas kaut kāds. Drūmas beigas. Nē, visi normāli, visi poši. Līdz ierakstīsim Nauri, un viss būs kārtībā. Tiekās citreiz. Bye! Bye! Mēs ejam! O,
Latgali sauc, Latgali sauc, Latgales manī nekad nav par daudz. Latgali sauc, Latgali sauc, Latgales manī nekad nav par daudz. Rēzekne, tai nevar pateikt, nē. Daugavpils, tai pašai savs un īpat nestils. Aglona, redzētā ir Marija. Eglaine, sorry, tā nav Latgale. Latgale sauc, Latgale sauc, Latgales manī nekad nav par daudz. Latgales sauc, Latgales sauc, Latgales manī nekad nav par daudz. Latgales sauc, Latgales sauc, Latgales manī nekad nav par daudz. Latgales sauc, Latgales sauc, Latgales manī nekad nav par daudz. Nopietni. Mēs iesprūdām. Mēs esam palikuši. Celtniekā. Futbols celtniekā beidzās, mēs te paliekam. Mējam meklēt. Es par sētni gribu kapt.